Sveicināti jūrnieki! Vasars! 3 gadi un 6 mēneši bija lemts jūs komandēt flotiles admirālim Ingusam Vizulim. Šai laikā viņš kopā ar jums ir nodrošinājis augstu jūras spēku operacionālo gatavību. Jūs kopā esiet noturējuši un tālāk turpinājuši jūras spēku attīstību. Viņa vadībā ir iesākts jūras spēku kuģu modernizācijas projekts. Nākamajam jūras spēku komandierim, jūras kapteinim Kasparam Zelčam, es uzdodu un novēlu veiksmīgi vadīt jūras spēkus, attīstīt operacionālās spējas, kas ir nepieciešams, modernizēt kuģus, modernizēt spējas un pats galvenais būt īstam līderim un vadīt jūs. Tajā 2016. gada 18. aprīlī, kad šeit pieņēmu amatu, spīdēja saule, un toreizējais ministrs Bergmaņa kungs teica tādus vārdus, ka tā ir uzticība un tā ir atbildība. Uzticēšanās no vadības puses un atbildība no komandiera puses. Es tam klāt pieliktu vēl privilēģiju, jo es jutos privileģēts, ka man ir dota iespēja komandēt jūras spēkus un darīt patiešām to, kas manai sirdī tīk. Līdz ar to mēs arī esam panākuši to, ka mēs esam ne tikai atpazīti Latvijā, bet arī ārpus tās robežas, un mūsu partneri uzskata mūs par uzticamiem, profesionāliem un spējīgiem nākt palīgā un darīt savu darbu. Gods kalpot Latvijai! Man šodien viennozīmīgi ir liels gods stāties jūraspēka komandiera amatā, jo, kā jebkuram jūraspēku virsniekam, šis ir visaugstākais kāpums karjerā. Un no savas puses varu apliecināt, ka darīšu visu un pēc pilnas sirdsapziņas veicot savus pienākumus un uzticētos uzdevumus šajā amatā. Ceru uz visu jūsu personāla sastāvu atbalstu, un kā jau komandieris arī teica, jūsu profesionalitāte ir arī tas, kas mums palīdz un, teiksim, dot un veido šos jūraspēkus stiprākus, un ar jūsu atbalstu es arī to turpināšu. Tā kā, paldies, gods kalpot Latvijai!